Ja vēlaties kļūt par inovatīvu skolotāju, daudzpusīgu psihologu, radošo datorgrafikas vai interjera dizaineru, nāc studēt uz Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultāti. Studēt Latvijas Universitātes pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātē ir viens ir izaicinājums sevi pierādīt, otrs tas ir arī tāda brīva un radoša atmosfēra studentiem. Kad viņi var sevi izpaust dažādās jomās, viņi var pierādīt, ka viņi ir pārmaiņu nesēji, viņi ir pārmaiņu vēstnieki, un viņi ir tie, kas šīs pārmaiņas Latvijai var radīt un parādīt nu, tos jaunos virzienus, kur mums visiem kopā iet. Studiju vide ir zinātnes un mākslas sintēzes, kurā studenti apgūst ne tikai plašas akadēmiskas un noderīgas praktiskās zināšanas, bet arī mācās domāt kritiski un radoši. Turklāt Latvijas Universitāte ir pionieris psiholoģijas programmas izveidē Latvijā. Mūsu pasniedzēji, kas strādā šeit, visi ir gan praktiķi, gan Latvijā pazīstami zinātnieki. Un būtībā varētu teikt, ka Latvijas Universitāte ir Latvijas psihologu kalve. Prasme strādāt ar cilvēkiem un tos iedvesmot raksturē ikvienu labu pedagogu, un topošajiem skolotājiem ir iespēja to apgūt jau no pirmā kursa. Studijas deva praktiskās un teorētiskās zināšanas, kas ļāvā man pētīt vēl vairāk, iedvesmoties, atklāt jaunus horizontus un plašumus, domāt kritiski, radoši un daudzveidīgi. Strādāt skolā ir izaicinoši no vienas puses, no otras puses. Tas dod tādu enerģijas lātiņu dzīvē. Papildus jaunas idejas, ja tas iet kā pingpongā, kā tenisā, tad tas izdodas lieliski. Šobrīd mēs esam tādā lielā pārmaiņu procesā tieši skolotāju sagatavošanas programmās. Mēs varam no septembra vaļā visas jaunas skolotāju programmas visos iespējamos līmeņos. Un mēs tā kā ļoti, ļoti gaidam jauniešus, kas grib kļūt arī par šiem pārmaiņu vēstnešiem skolās un izglītības sistēmā kopumā. Mākslinieki pasautver krāsu, formu un kompozīciju daudzveidībā, un te zinoši pasniedzēji viņiem palīdz kļūt par datorgrafikas un interjera dizaina profesionāļiem. Studēt ir nākt vērts tiešām ar pasniedzēju dēļ, jo mūsu programmā ir tātad sapulcējušies praktizējoši dizaineri, tātad nozarē novērtēti speciālisti. Tieši mūsu fakultātes studenti visbeigsmīgāk integrējas darba vidē un ļoti daudz jau sāk savu darba gaidu studiju laikā un ir dažādi firmu speciālisti novērtēti. Te var apgūt arī divas jaunas studiju programmas sporta zinātnē. Iespēja kļūt par basketbola vai futbola treneri tiek īstenota sadarbībā ar Latvijas Basketbola Savienību un Futbola Federāciju, kas studējošiem nodrošina augsta līmeņa trenerus. Tā ir unikāla iespēja sportistiem, tie, kas vēl sporto, kas vēlas kļūt par treneriem, īsā laikā kļūt par augsta ranga profesionāļiem savā jomā. Pedagoģijas, psiholoģijas un mākslas fakultātē studentiem ir plašas iespējas studēt kā akadēmiskajās, tā profesionālajās bakalaura, maģistra un doktora studiju programmās izglītības zinātņu, pedagoģijas, izglītības vadības, psiholoģijas un mākslas jomās. Studiju laikā jauniešiem ir iespēja arī uz laiku izglītoties ārzemēs kādā no vairāk nekā 20 augstskolām Eiropā, piedaloties starptautiskās izglītības apmaiņas programmās. Ko var iegūt studējumu mūsu fakultātē? Draugus, interesants pasniedzējus, atsaucīgus studentus un interesants dzīves pieredzi.